Tu skolu nokavēsi, mudīgi. Uz skolu. Taču laika nav. Ko jūs valkat laiku? Nav laika. Man uz darbu jābrauc. Pietiek laika, pietiek. Ātri, ātri! Lūdzu, lūdzu! Aizved mani līdz skolai. Lūdzu, lūdzu, ātri, ātri! Es tev gaidu ārā. Tagad vārīšu zupu. Nāc, lūdzu, ēst pusdienas. Nes, nes. Ēd, lūdzu, zupu. Tu zini, ka man šodien jābrauc uz laukiem. Pasaki dēlam, kad ir jābrauc līdzi kartupeļus rakt, jo tur daudz gaidīs. Jo mēs vairāk cilvēku, jo ātrāk darbus padarīsim. Aizēj pasaki pats. Šodien brauksim uz laukiem rakt kartupeļus. Es nevaru. Es esmu aizņemts. Man nav laika braukt uz laukiem. Nav man laika. Es uz laukiem kartupeļus rakt. Negribu. Varēšu sēdēt pie datora. Urā! Mamma un tēva nav mājās. Urā! Mamma un tēva nav mājās. Arbra! Laikam būs meitene apbraukus. Pēc kā es izskatos? Nedzirdēju, ka zvana. Tu tik maigi spiedi to pogu, un es nedzirdēju. Vai tēju? Nav tējas, nezinu, kur tā atrodas. Nav ne kafijas, ne tējas. Tā tēja tomēr ir. Bet kafijas nav.
tu dari? Es nopirku jaunu pleitu. Nu, piedod, piedod, lūdzu. Es tev uzdāvināšu jaunu. Viss, es eju mājās. Jūs gribat tēju? Nē, es gribu kafiju. Bet es jau meklēju, nav kafijas kapī, nevienās plauktā. Ir, ir, aizēju paskaties, aizēju pameklēt. Apakšējā plauktā tur ir kafija. Meklēju nepareizās vietās, tiešām ir. Paldies, paldies! Vai tur ir kafija? Kā jums laukos gāja? Vai darba daudz ar mokām, visas kartupeļus izrakām? Nākamreiz es braukšu jums palīdzēt, braukšu, braukšu. Nu, ceram! Kā tev gāja? Labi. Šodien būs mana draudzene ciemos pie manis. Lūdzu, izcepi kūku ātri. Lūdzu, lūdzu. Labi, labi, dēliņ, labi, labi. Tā ir mana mamma. Esiet sveicināta. Pacienājieties ar kūku. Redzat, cik labi meita. Yes.